Re, viss ēters ir te! Aktīva kaujasdarbība un apšaudes visā frontes līnijā un arī cietušie. Esam saņēmuši ziņas, ka sprādziena Vilnī cietusi Rotas galvenā kaujas mediķe Sarmīte Cīrula no Latvijas. Viņus fronte devās septembrī un ir vienīgā vispārējās aprūpes māsa no Latvijas, kura devusies ārstēt Ukrainas karavīrus kauju epicentrā. Sarmīte pašlaik atrodas vietējā slimnīcā un stāsta Latvijas televīzijai par uzbrukumu un to, kā viņi jūtas. Mūsu mājas aizspridzināja un... Mēs divi mediķi esam ievainoti, kontūzijas sistēma salēta sliktūši, un viens šoferis mums tēmas vienā citā slimnīcā un mums pārvadīs uz citu slimnīcu. Kašu, jo tas diezgan dreņķīgi, kā jau pie kontūzijām. Vihad! Mēs devojām pamatīgi, mums jau no rīta ārdījās, tāpēc, kad Krieva atrada mūsu māju, jo vakar bija 5 evakuācijas smaga, ievainot karavīru. Un droni jau lido no abām pusēm, un tad viņi vienkārši šodien mūs bombardēja no pašu rīta. Un bejās bija tā, ka tā māja vispār kā siets, saucam varbūt. Mums katru daudz diskutēt. Labi. Labi, mums ir labi daktori. Izkārtībā izgulēsimies, būs labāk. Labi, ka mēs viens būtu rūpējamies.